Re! Viss ēters ir te! Un Covid izplatības pieauguma slimnīcas jutīs apmēram pēc nedēļas. Tad daudziem slimības gaita kļūs kritiska. Lai spētu uzņemt visus, kam vajadzīgs skābeklis un ārstēšana, Rīgas Austrumu slimnīcas uzņemšanas nodaļā jau šonakt sākās apjomīga pārbūve. Tur veido jaunu izolatoru un citu piebraukšanas ceļu neatliekamajai palīdzībai. Par to un ko vēl mediķi novērojuši uzņemot slimnīcā Covid pacientus, plašāk mūsu kolēģu Aijas Kīncas un Olafa Pēršavica nakts reportāžā no Gaiļazara. Ko jūs atvedāt? Covidu. Zināmu Covidu? Nē. Arī neapstiprināt. Viņš astotais taisīja testu, bet viņš ir negatīvs. À. Jā, bet viņam saturās ir 72. Tas ir tas smagais pacients. Jā. Ir 8 vakarā. Pie Gaiļazara izolātora gaida 3 neatliekamās palīdzības reizē. Tieši tad, kad beidz strādāt ģimenes ārsti, slimnīcā sākas vislielākais pacientu pieplūdums. Tāpat šurp no citām Covid nodaļām ved tos pacientus, kur stāvoklis strauji pasliktinās un viņam nepieciešama intensīvā terapija. Mēs pieņēmām lēmumu, tomēr 4. Daļu no klīnikas šobrīd norobežot un papildus arī paliks vēl šie izolātori, ja mēs prognozējam, ka viss būs pilns. 15 minūtiņas, bet viņi zvanīs, kad viņi būs klāt. Viņi dabūs gaidīt. Paralēli pacientu uzņemšanai šovakar šeit strādā slimnīcas tehniskais personāls. Turpmāk Covid pacientus pievedīs no ēkas otras puses, kur atrodas helikoptera laukums un mešs. Pārbūvēm faktiski esošo to teritoriju un taisam vēl slūžas. Un tad mums būs papildus pagaidām šeit ir parastie pacienti, bet tas, ko mēs plānojam, faktiski viss šis būs tiks atdots Covidam. Tos, kuriem Covid atklāja vakar un šodien, šeit gaida pēc 7 dienām. Principā tā ir aptuveni nedēļa. Ja šodien 13. Datums, principā tagad nāk 4., 5., 6. Datums, kas tika notestēti un kur parādījās simptomi tajās dienās. Aizvien biežāk Covid pozitīvi izrādās tie pacienti, kurus atved ar aizdomām par insultu. Pirmā simptomātika ir, varētu teikt, insultam līdzīga. Parādās nespēks, parādās runas traucējumi uz augstas temperatūras fona, viņa ātri atūdeņojās. Un paralēli vēl arī ir galvas smadzenes skābekļa trūkums, kas izpaužās no ar tādu komunikāciju deficītu un tā. Viņi pēkšņi kļūst guloši vai arī kādreiz tuvinieki atrod viņus guļam uz grīdas mājās un viņus atved šeit. Veicot izmeklējumu ar datoru tomogrāfu, plaušu bojājums atklāja īsto diagnozi. Šīs mazās zonīs faktiski ir tā kā normālas, jā, bet viss pārējais ir izmainīts. Un tas bojājums ir faktiski vairāk nekā 70%. Visticamāk, viņam bija ļoti smagā aizdusa, elpošanas nepietiekamība. Pēdējās stundas laikā bija 4 pacienti, aptuveni no 50 līdz 60 gadu veci, ar ļoti smagiem plaušu bojājumiem. Šeit Gaiļazarā ārstiem nekādu ilūziju vairs nav. Ir skaidrs, ka slimnīcām jāgatavojas ļoti smagam darba cēlienam. Tev ir palaists tas process ar visu to gauso vakcinēšanos un to transmisiju, kas jau ir nekontrolējama. Ko nu mēs tur saviem tiem vecvecākiem esam novēlējuši. Jā, tur dzīvēties nos. Ja mums ir kādi varianti, mums nav varianti, mums ir jāstrādā. Aija Kīncs, Olafs Pēršavics, Latvijas televīzija.